kad bērns savā attīstībā sāk kā regresēt. Mazais inkārīgais cilvēku bērns, kuru sūtība ir iepazīt visu jauno, var pēkšņi noslēgties sevī, neveidot saskarsmi ar apkārtējiem, bet ar ticības spēku un labā gribu var mainīt pasauli. Tāpēc šī gada lūgšanu brokastu ziedojumi tiks novirzīti, lai atbalstītu mūsu līdzcilvēku ģimenes, kurās aug bērns ar autiskākā spektra traucējumiem. Autisms ir mūsu gadsimtam raksturīgs dvēseles traucējums, kam raksturīga nespēja adekvāti komunicēt, sociāli miedarboties un elastīgi domāt. Daudzām ģimenēm nākas pielāgot savu ikdienu un budžetu bērna īpašajām vajadzībām, nereti mainot gan savus, gan sabiedrības uzskatus un pārliecību. Jau 7. Gadu darbojas piedarība autisma atbalsta punkts Rēzeknē. To izveidojuši Edgars Šīlīns un Sandara Bičkova Šīlīna. Viņi abi pieteikti Latvijas lepnuma 2019 balvai par to, ka biedrība palīdzējuši tik daudzām ģimenēm, kurās ir bērni ar autiska spektra traucējumi. Sniegt liecību aicinām Sandru Bičkovu Šīlīnu, kas ir dēlu Markusa mamma un biedrības autisma atbalsta punkts Rezeknē Baldis Lūdzeknē. Lūdzu. Turpinājumā, kā jau Sandra teica, mēs visi varēsim noskatīties modernu
teatrālu uzvedu, kura nosaukums ir modernais rācenis. To ir iestudējuši biedrības autisma atbalsta punkts Rēzeknē jaunieši. Lūdzu visu uzmanību skatuvē.
Choose your destiny. Flawless.